Plaukstoplūcu vēzis ir izplatītākā onkoloģiskā saslimšana sievietēm, un Latvijā ikdienu šī diagnoze tiek atklāta vismaz trijām sievietēm. Lai arī krūtsvēzis, kas ir salīdzinoši viegli diagnosticējams un atklāts saulēcīgi ir labi ārstējams, valsts finansēto krūtsvēža agrīnās diagnostikas programmu izmanto tikai nedaudz vairāk kā trešdaļa sieviešu. Ja Madonas slimnīcas mamogrāfijas kabinetā vēl pirms diviem gadiem tika veikti izmeklējumi pusotram tūkstotim sieviešu, tad pagaidām šogad uz izmeklējumiem atsaukušās vien 900. Šo audzēju, lai kā pūlētos valsts, mēs tomēr diezgan bieži diagnosticējam novēloti. Ārsti uzsver, ka bez regulārām medicīniskām pārbaudēm arī pašām sievietēm jāveic rūpīga krūšu apskate. Arī tā palīdz novērst novēlotus gadījumus. Sievietes pirmkārt pašas neveic krūšu apskati, kas būtu jāveic katru mēnesi pēc mēnešu reizēm regulāri, vienu reizi mēnesī visu mūžu. Kā biežāko pārbaužu neapmeklēšanas iemeslu sievietes minot nepatīkamo un sāpīgo mamogrāfijas izmeklējumu, taču nereti tās ir bailes uzzināt ļaunāko. Šis izmeklējums nav ļoti patīkams, viņš ir nedaudz sāpīgs, bet nedaudz sāpīgs. Un divos gados vienu reizi šādu izmeklējumu, es domāju, var atļauties. Un es savām pacientēm vienmēr saku, daudz sāpīgāk ir tad, kad ir ielaists vēzis, nekā viens neliels izmeklējums vienu reizi divos gados. Viņām ir lielas bailes no tā, kad viņām ir tur kaut kas slikts. Viņas tiešām baidās vai no ārstēšanās kursa, vai vienkārši, ka viņām pateiks kaut ko sliktu. Bet pēc tam, kad tas ir iekustināts un pārunāts, ka viņi atnāk jau, ja, tad jau viņa tā drošāk un viņa brauc un dara. Tieši ar mamogrāfijas palīdzību tika atklāts audzējs otrajā stadijā arī kādai sirmai māmuļai, kā rezultātā bija jāpārdzīvo krūts noņemšana. Kaut arī pagājuši vairāki gadi, atmiņas joprojām ir sāpīgas, jāturpina lietot zāles un regulāri jāatrādās ārstiem. Es vēl tādā nesamaņā, tad vieda augšā, un tā kā jau mazlietiņa tā atiedzos, tad lūrējos. Krūtiņa bija noņemta. Savukārt Dacer gandarījumu atzīst, ka savai veselībai seko regulāri un aicina nebaidīties darīt to arī citām sievietēm. Jā, es eju regulāri, jo sievietei tas būtu jādara. Nu, sievietes veselība tomēr ir visas ģimenes un visas valsts varētu teikt veselību, vai ne? Un ja es saņemu vēstuli par pārbaudi, es obligāti arī citām iesaku to darīt. Mīļās sievietes, esiet tik labas un rūpējieties par savu un pārbaudiet savu veselību. Jo kas gan ir nu, labākais, ja tev ir veselība. Viss pārējais, kā sakot, bijis un būs, bet galvenais, lai veselība. Diemžēl Latvijā joprojām daudz ļaundabīgu audzēju tiek atklāts pārāk vēlu, jau trešajā un ceturtajā stadijā.